Tātad viens no jautājumiem, es domāju, ne tikai tas būs interesants konkrēti vienam cilvēkam, bet es domāju, ikvienam. Tātad, kā izpatikt Dievam, kā izdarīt tā, lai mēs negrēkot un dzīvotu saskaņā ar Dievu gribu, kas ir izteikti evaņģeliskos paušļos, un tas jautājums ir reāli nopietns. Mēs esam vairākas reizes dažādās variācijās par to runājuši, bet nu, acīm redzot, un tas noteikti nav pārmetums nevienam, bet mums par to ir jārunā un jārunā, un principā pirmā draudze arī ar to nodarbojas. Un sakarā šo vēl papildus pateikšu, ka draudze nebija tādā izpratnē, ka tur sienas, tur svētbildes un krusti. Mums ir krusts, jā, labs krusts, bet nu, akcents bija uz iekšējo. Ja vecā derībā pat Jeruzalēma tika nopostīta un ebreju tauta izvesta gūstā, kas vienkārši norāda, ja, ka būtiskākais ir ne tik daudz sienas, telpas un dekorācijas un jā, zem sienu griestiem vajadzētu kaut kas tā, ne par to, jā. Ja mēs skatāmies jaunajā derībā, nu, kaut vai apstuļu darbus, tā bija kopiena. Es gribētu teikt, draudz, tā ir kopiena galvenokārt. Un viņi var būt jebkur, vai nu ārā, vai nu kādā telpā, vasarnīcā, vai nu, vienalga, jā, kaut kādā biznesa sēkā, tam nav nozīmes. Ja, nozīme ir kopiena, kas attiekās ticīgi cilvēki, kas arī nostāties un izpatikt Dievam, nostāties šī šaurā ceļa un izpatikt Dievam. Tas ir būtiskākais. Ne tāpēc, ka nosaukums draudzēji tiek iedots un tas ir baigi būtiski un aktuāli, nē. Vispār, ja mēs skatāmies, tad draudzēm pat nosaukumu nebija, bija vienkārši draudzē. Piemēram, Rīgā draudze Purciemā nozīmi tieši tam saturam, nevis tam ārējam veidolam. Ir labi, kā ir ārēji nu, sienas un griest un nelīst lietas virsū, ja mums zemeļa tautā, bet notināvi, ja katru visu laiku tur šitos te jāpēc. Tas ir labi skaidrs, bet saturs un būtība ir kopiena. Tā kopiena attīstījās tik tālu, ka, ja mēs zinām, pirmos gadsimtos veidojās pat klosteri. Ar vienu mērķi, un atkal visur ir kodols, ir viens mērķis nostāties šī šaurā ceļa, izpatikt Dievam. Un izpatikt Dievam mēs varam tikai tad, kad mēs pakļām savu veselu Dievu gribai, kas ir izteikti evaņģeliskos paušļos. Un visi vecās derības piemēri, principā, palīdz šim te, palīdz nostāties šaurā ceļa, palīdz izprast, kā tad īsti uzvarēt grēku. Un teica jautājums, kā tad uzvarēt grēku? Jo, ja es teicu, bez manis jūs nespējat nenieka, un jūsu taisnība neievedīs mūžībā. Ja? Nu, to es vēl nevis atgādīju, nu, tie, kas varbūt palaida garām, jo kādam no malas liekas, ai, jūs tiem grēkiem jaunāties, jūs laikam gribat nopelnīt mūžību ar darbiem, ar cīņu par grēku. Nu, tā kā Dievs jaunajā derībā vēstulēs īpaši, ja, pasvītro, ka ne ar darbiem mēs iemantojam pestīšanu, bet Kristus upura dēļ. Tas ir kā rezultāts, Kristus upura dēļ, kā rezultāts tavai ticībai, ka mēs atsakamies pakļauties pasaules nu, visādām idejām, ja, kas izprocēs grēku. Tas ir tas. Dievs pats saka, nošķirieties priekš manis. Esiet par svētu tīkam upuri priekš manis, bet tas nenozīmē to, ka tu ar tiem darbiem tu glābies. Kaut kādā mērā jā, tāpēc, ka, ja es saku, ja tavu atsāk, apgrēko un roka, cep noscitātu uz elu, tas ir skaidrs, bet tad, kad mēs paklausam Dievam, nu tur neiet runa, vai tev sanāca, nesanāca, tu pirmkārt izpatīts Dievam, un otrkārt tev Dievs dod garantiju, ka tu ir mūžībā. Tiklīdz tu atstāji cīņu ar grēku, tev nav garantījuma, tev pat apsolījuma nav. Tie apsolījumi, kas ir Biblē, viņi vairs priekš tevis nedarbojas, viņi vienkārši tas neatrākās uz tevis un tas nebūs priekš tevis, ja esam bezrūpīgi par savu dvēseli. Un kopienas, tā kā ticīgie satikās, viņi stiprināja viens otru tieši ar šo te, paskubināja cīnīties. Kāds cīnījās ar nāves grēkiem, kāds cīnījās ar cita veida grēkiem, un lai zinātu, kā cīnīties, lai zinātu secību, jo ir secība. Tu nevari sākt ar, no otra galā ar lepnību pataisnumu.
Protams, ar visiem grēkiem, kurus mēs redzam, mēs cīnāmies, bet lai mēs zinātu secību un zinātu konkrēti, kā un pret ko cīnīties savā ikdienā, ne tikai baznīcā smuku smaidīt kādam. Kaut gan Bībelē rakstīts, ja es saku, bēdas, kas smējas, ja? Tā kā īpaši neaizraujoties to smaidīšanu un smiešanos. Bet lai mēs zinātu, kā tas notiek, mums ir jāredz tas karkas, es gribētu teikt. Jā, letnības karkas, šie 8 punkti ir jāredz, un tur ir secība. Ja mēs to neredzam, tas principā tu maršrutu neredz, tu pat nezini, kā iznīcināt savu letnību, savu egoismu, savā sirdī. Tu vari darīt ar to, ko tu redzi, jā, bet visi ticīgie, protams, zināja, kas ir letnības, šie 8 punkti un apakšpunkti, tur ir ļoti daudz, bet ko jau es esmu runājis. Tātad atgriežamies vēlreiz pie tā paša jautājuma, kā tad uzvarēt grēku, ja? Es visu laiku nekā aizēju garām šim jautājumam. Tātad, kā tad uzvarēt? Ir daudz varianti, daudz dažādas prakses, nu, paņemsim uzreiz bibliskās lūkšana, tad, kad nāk šīs grēka vētras, ja, lūkšana, lai tavas domas nefantazē, tavs prāts nefantazē, lai tavas domas būtu aizņemts ar Dievu vārdu pirmām kārtām. Es nebiju šito paredzējis runāt, man bija cita tēma, bet vienalga, visi papildinās to, ko es arī gribēju teikt, es nezinu, cik tālu tikšu un cik daudz pateikšu. Tas ir viens, lai mēs būtu aizņemti un pārņemti ar Dievu vārdu pārdomā. Tāpēc es jums bieži vien, šā tad, kad mēs tiekamies, un es domāju, tas tā ir jābūt, ka es jums prasu, kas ir tas pants, ar kuru tu dzīvo, kas tev visvairāk uzrunā, kas stiprina tavu ticību, kas stiprina tavai cīņas sparam, ja kāda atziņa varbūt, vai kaut kāds bībliskais pants, tas varētu būt. Tas ir tas. Vēl viens, nu, es tā uz ātro, ko es pats praktizēju, un kas man varbūt tās, ko es tā var atcerēties, ja, nu, skaidrs, vēl var slavēšanu klausīties un dzīvot tajā. Vēl viens punkts, iespējams, ka jūs man pateiksiet priekšā, es ceru, ja es kādu būšu aizmirsts. Tad, kad mēs skatāmies vainu video garīgos, nu, laikam šī gadījumā, ko mēs varētu skatīties, ko es ieteiktu, ja, kas krievis, kas saprot, ego var paskatīties, vai, nu, mani jā, arī var paskatīties. Kaut gan es apzinos to, ka es neesmu meistars runāšanā, bet, nu, kaut ko, bet neatziņā, jā, man jāsaka pārvēl, man ir pietiekama atziņas, var daudz, nu, kā saka, atziņas ziņā, es domāju, ka visi kārtībā, varbūt es pasniegt neprotu. Tas ir video kaut kāds, jā, tad ir nākamais sports, viennozīmīgs sports, priekš tos veselības, tāks, asinstrīts, kāds teiks, nu, ko tu sandri to sportu, taču Bībelē skaidri teiks, ka tas maz ko dar, jā, bet tur nav teiks, ka tas nedar. Otrs, ja mēs ņemam kopumā, kad Dievs saka nošķirieties, nekalpojiet sātenam, ja nekalpojiet, kā kalpo cilvēku sātenam, caur iekāriem, ja, viss iekārs apmierīgi. Viņš ir paēc, viņš, nu, labi, es sāku ar pirmo punktu, ja, kas ir, viņš uzreiz, tā pēdējiem reiziem vēl kaut ko uzkož, ja, nu, vai vienkārši viņš skatās tur daudz internetu, varbūt televizoru, kā nu kurš, rādio, tur, zin, man tā kā jāzina politiskā situācija Latvijā, ja viņš klausās Latvijas pirmo rādio, piemēram. Man tā kā ir fonā kaut ko, viņš klausās varbūt to Latvijas otro radio. Es nezinu, senās klausies, es domāju, ka vēl joprojām tas ir, ja, tāpēc dziesmas latviešu. Un tā tālāk, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, nu it kā jau nav tāds grēks, ja nedzer, nepīpēt, bet tas nozīmē to, ka tu apmierini savu patmīlību, savus iekārs. Jā, viņas nav tādas, ja, ka tu dzeršam, pīpēšam, ja, kur ir nāves grēku vai kaut kāds netiklības un tā, bet bībaliski, tu apmierini sātanu gribu kaut kādā mērā. Priekš neticīgā, protams, tas, ko es runāju ģeķība arī bībali pa to brīdi, es ar to esmu gatavs, ka neticīgie mani neieredzēs tagad, bet nu, tie, kas ir izdarījuši izvēli paklausīt Dievam, ja, pirmajām pauslēm un pat otrajā, es domāju, daudz ko var atrast tajā, ko es runāju. Tad ir ko es tā kaut kur aizpildēju. Nu, kaut vai, ja, ka mums vajadzētu piepildīt sevi ar vārdu, lai mēs būtu pārņemti, nevis ar iekārēm un pētīt un iesaistīties dialogā iekšēji, ja, kā būtu to un šito, bet mēs būtu pārņemti ar Dievu vārdu un
dzīvotu tajā, domāt, kā to praktizē, kā noraut sevi no grēka. Un attiecībā pa sportu, kāds teiks, jā, sports, un tas galīgi, tas nav vajadzīgs. Nē, viņš ir vajadzīgs, jo Bībele māca nedzīvot pēc iekārēm. Un tad, kad sportot bieži vien, ja būsiet godīgi priekš sevis, sapratīsiet, ka tas nav vieglas uzdevums, tāpēc, ka iekārši saka, sēdi mājās, nevajag nekādu krosu skriet, nevajag tur ziemā peldēties, iekārši saka, jā, komfortu meklējam, apmienam savas miesas iegribas, un varbūt ieslēdzam televizoru, un tad izdomājam visādas teksiņas, varbūt ciemos aiziet, un tad var sakot, tu esi tramīgs, un kaut kur skrien, un ņemies. Dievs saka, nedzīvoj pēc iekāriem, nošķirieties no pasaules, un sports ir kā spieķīts, tas nav būtiski, nav svarīgi, neaicina, protams, ka neaicina uz profesionālo sportu, bet sports ir vienkārši pašdisciplīnai, lai miesu paņemt aiz čupra, kā Bībelē teica, oriģināli tekstā, kur Pāvils saka, es miesu tur aiz čupra, no oriģinālais tekstā, par cik es nesagatavojos, nepateikšu, es uz pantus. Tātad, jā, viens no spieķīšiem sports. Kāds, nu, vēl viens spieķīts varētu būt, nu, par ko jau es runāju, jā, par sēni, jā, ko pazina pirmā gadsimta kristieši, principā, un tas ir mozīkās salekcijatības. Celtnēs ir pētīts un skatīts, nu, tieši runā par sarkuno mušmeri, jā, ir otra mušmeri, bet tas nenozīmē, ka tagad tev jāiet gar pasaulē ar to. Tas to nenozīmē, tur visu laiku saprātīgu un pārzināt. Pirms tu kaut ko dari, tev ir jāpārzina tāpat kā, lai tu ticētu Dievam un būtu ticīgs. Tev tomēr vajag pamatojumu apakšā, lai tu zinātu, ko tu dari un apzinātos un nest atbildību par savu rīcību. Un tas attiecās arī nu, uz visām šīm citām lietiņām. Tev vajag pamatojumu vēl kā nu, negrēkot, jā. Jo tas nav viegli, tas ir askētisms, tas ir askētiskais dzīvesveids, pildīt Dievu gribu, tas ir askētiskais dzīvesveids, priekš mūsdiena izlaidušajiem cilvēkiem, kas ir izlaidušies, tāpēc, kad ir viss, nevajag smagi strādāt uz lauka, nevajag tur cīnīties par izdzīvošanu, aizēju uz rimčiku, čiks, nopērs kaut ko, jā. Un cilvēks ir kaut kādā mērā izlaidies, un viņš dzīvo vienkārši mēsisku dzīvi, kā Ezavs. Viņam vēl vajadzēja skraidīt un medīt, ja, bet viņam, viņš bija mēsisks, viņš izdabāja miesai. Un cilvēki mūsdienās arī visādos veidos izdabā miesai. Dzīvo pēc kārībā. Izpildi sātana gribi. Ja es saku, jūs tēvs ir sātans, jo jūs izpildat viņa kārības. Nu, tie, kas vēl šaubās, ko tik šarps, sants un nu, es vienkārši no Bībeles. Un kas vēl varētu būt? Nu, nu, sports, jā, tur sēni, principā asketiskais dzīvesveids, tas, teiksim, nu, lai mēs zinātu, kā, kas ir asketiskais dzīvesveids, tas vienkārši šeit tu pamatīgi pildi Dievu paušus, jā, un tu nonāks līdz, nu, principā, kustēt dzīvi, palielā. Teiks, kā, kāds noteikti teiks, nu, nē, nu, tā, kristietība, tu jau pa šerpu ņem un tā tālāk, nu, Pāvils aicina, jā, ņemt no tiem piemēru, kas ir Kristus pilnību sasnieguši un kas ir izpatikuši Dievam. Kāda vēl ir paņēmieni? Jā? Nu, aiziet uz pirti, izkarsējieties, pamocaties, nobaudiet nedaudz to, kas gaida grēcinieks, lai tu saprastu, ka tev nekad nevajadzētu grēkot. Tu notur sevi karstā pirtī saunā ieeja, un tu zinās, kas ir ēli. Tad tu, principā, nezinās, bet tu zinās kripatību. Un tas ir tas, kā mēs esam nolēmti bez Kristus žēlstības. Es zinu, ka es runāju tā baigi, nu tā. Jā, bet ideja tā, ka neizdabāt miesa. Lai visu, ko tu dari, nepārvēršās miesas izdabāšanai. Akcents un kodols ir ne ārējais, bet iekšējais. Iekšējā dzīve, gara dzīve. Tev ir jābūt tīrām domām un kā ar to cīnīties. Es zinu, ka daudziem cilvēkiem domas ir kā strauji kumeņi, kurus nevar savaldīt. Viņi pat nevar uz draudz atnākt, tāpēc, ka viņiem ir sadzīviskās lietas pirmajā vietā. Tas ir svarīgs, sadzīviskās lietas. Ļoti svarīgi. Kā es varu nu, veltīt dienu atnākt uz baznīcas, ja nu, tikties ar ticīgiem, man ir svarīgi. Un cilvēks ir pārņemts sadzīviskām lietām. Sanāk tā, ka sadzīviskās lietas ir
vairāk bijājams un cieņpilns nekā pats Dievs. Un tas ir briesmīgi, ja tas tā ir tavā dzīve. Tas ir diezgan bezkaunīgi Dievu priekšā. Varbūt kāds teiks, bet man jāpalīdz tuvākiem. Atcerieties, pirmais bauslis vienmēr būs pirmais bauslis, un tā tikai tuvākais. Ja tavs tuvākais, tavu palīdzēšanu tuvākajam atrauj tev no Dievu, atstāj tādu tuvāko. Jo pirmais bauslis ir Dievs. Un ja tuvākais tev atrauj no dievbijības, no garīgām lietām, nu tad kas pa tuvāko, ja? Visu pirms ir Dievs paklausīt. Iekšējā tīrība un šķīstība, un tad tuvākais ir. Tu nevari būt netīrs, ja kā saka aklis, rādīt ceļu aklējiem, ja tam tuvākiem palīdzēt. Vai ir vārdu, vai ir kaut ko. Jo tu pats esi netīrs, nešķīs, neesi sev sakārtojis, neesi sev veltījis Dievam. Nedzīvo tā kā vajadzētu, un tev ir iespēja būt tālāk no grēka kādā veidā, ko tu vai atnākot uz draudzu šeit, atrunāties brāļiem māsām, paklausīties, kas te tiek runāts. Tā, varbūt vēl kaut ko izlēt, kā cīnīties. Nu, vēl labu cīņa, ja kas nomierina ziemā ielicie tāliņģi. Es zinu, ka es ļoti ekstrēmu un brutāli, un visi to nevar tās lietas darīt, tāpēc saku, visu pirms ir saprātīgums. Visu pirms ir saprātīgums. Un soli pa soli, ja būs neatlaidība, tu nonāc līdz galā mērķim. Un starp citu, vēl vienreiz Hagai 2:5, ja, kur ir teikts, ka Dievs ir jūsu vidū, Dieva gars, no mums ir izlūkots valdē, ir jūsu vidū, tur 2 vai 3. Atkal Dievs ir mūsu starpā. Un tur ir, kā teikts Hagais 2:5, ka apsolījums paliek spēkā tad, kad jūs iziet no Ēģiptes zemes. Tas nozīmē, tā, ka tu atstāsi grēku, ja cīnies ar savu grēcīgu, un tev nesanāk, un visādi klupiem, un tā. Tā, ka tu atstāsi, Dievs ir solījis, ka viņš būs ar tevi, un viņš līdzdarbosies ar tevi. Viņš tev dos gudrību, kā tikt ar to galā. Galvenais, pats galvenais, nemet plintu krūmus. Pats galvenais, neaprot šo talantu kaut vai, jā. Nesanāc sklips vai šķības, bet tevi Dievu valstībā, tāpēc jau tas izšaurēs ceļš. Atceramies, kā Jēzus teica tā, Pētrim, jā. Es esmu lūdzu par tev, lai tavu ticību nemitētos. Varētu pateikt to citiem vārdiem. Es esmu lūdzu, lai tavu neatlaidība nemitētos. Jo kas ir ticība? Visi pasauli tic, ka ir Ziemassvēta, tur Jēzus upurs, un ne pa to iet runa. Mēs visi esam kaut kādā mērā ticība. Bet viņš saka, lai tavu ticību nemitētos. Lai tavu neatlaidība neapstātos. Par to ir lūdzu. Nevis, lai tu būtu apsveitīts, lai tev ļaunums iet garām. Varbūt, lai tas ļaunums arī ir tavā dzīvē. Kas palīdz, varbūt krūtības kaut kādas, ja? Kas palīdz atturēt domas no grēcīgā. Teiksim, tuvākais cilvēks šim gadījumā varbūt liela loma tavā dzīvē nospēlēt, pēc ka viņš visu laiku te visu komandē, vai, nezinu, kaut kādas rīcības dara riebīgas, teiksim, darba vidē, vai skolā tur kāds, ja? No vienas puses, nu, varbūt tas ir labi, tāpēc, ka tas atrauj tev no pasaules, tu neiemīli pasauli. Mums jābūt tā, ka mums riegās viss pasaulīgais zemišķais. Un krūtības bieži vien ir tas, kas palīdz arī negrēkot. Tāpēc ir teikts, svētīgi, kas raud, ja? Kalna runā, svētīgi, kas raud. Protams, ja viņš raud par saviem grēkiem, ok, bet nu, citreiz ir tās grūtības, ka tev tiešām, tiešām ir bēdīgi, kas cieš. Miesā, kas rimstas grēkot, jā, teikt, ir vēstulē rakstīts, kas cieši miesā, rimstas grēkot. Un par ciešanu, jā, ja jūs esmu runājis, varbūt mēs atgriezīsimies vēl vienreiz, pastīsimies tās lietas. Bet, ko es gribu pateikt, Jēzus par Pēteru lūdzu, lai viņa ticība nemitātos. Interesanti. Kāpēc Dievs tu nevarēja lūkt, lai viņam tās grēka vētras, kas bija par Pēteri, lai viņas pazūd. Ne, viņš par to nelūdz. Viņš nelūdz Dievs apsvētīt tur, un lai viņam būtu tur viss labi, lai viņš būtu kā smērēts, viss ir komfortabli. Neko tam līdzīgi, lai tava ticība nemitētos, lai tava neatlaidība nemitētos. Cīņa pret grēku. Lai tas nemitētos. Un tad, kad tu atgriezīsies, stipriem brāļus,
Ja jums skrien uz baznīcu, tā izpratnē, ka tur svētbildes, nu labi, es negribu uzbrukt ar konfesionālām baznīcām, bet, nu, neiet runa par šo ārējo templu, ja? Iet runa par kopienu, kur ticīgie satiekās. Un kad tu atgriezīsies, tā kā tu uzvarēsi, varbūt tu neuzvarēsi tā kā vajag, bet, nu, tev bija spēks piecelties, un tu tur stāv un apdauzīts ar grēku, jā, ar tām iekārēm, un tev tās sajūtas un visu, un tu jau nokrīt, bet tu atkal pieņem lēmu, un tajā pašā brīdī celies augšā, ej un stipriņ brāļus, tuvākos cilvēkus, ticīgos, stipriņus, pasaki, galvenais nepadodies, cīnamies līdz galam, es zinu, ka tas ir pieriebies, es jau tur varbūt nedēļu, varbūt mēnesi, varbūt gadu cīnos ar šito vienu lietu kaut kādu, katram ir kaut kādas problēmas. Nu, un turpini. Dievs saka, turpini. Lūdz. Jā, Dievs saka, lūdziet. Dodiet, lūdziet gudrību. Dievs dod visiem gudrību. Izmaini taktiku. Varbūt tev vide jānomaina. Varbūt tev jānomaina, nezinu, tur istabs izkārtojums savādāk. Es nezinu, kā šo ietekmēt, bet, nu, nezinu, televizoru izmet ārā kaut vai, kas tev trauc. Es nezinu, kaut ko izdara, kas tev vedina uz grēta, nu. Neej pie tā drauga, kas tev tur aizved pasaulē, izklaidēs un vēl kaut kur, ja? Nu, neej tur, nu, izmaini vidi varbūt, nu, es nezinu. Dievs dos gudrību, tāpēc viņš saka, Dieva gars jūsu vidū, ja? Hagai 2:5. Mans gars būs ar jums. Tad, kad atstāsi Ēģipti, tad, kad mēs cenšamies atstāt. Dievs negarantē, ka tev izdosies, bet kad tu centies un soli pa soli. Jo apsolītā zeme, tas ir, nu, jā, ceļš, diemžēl, šaurais ceļš. Mums parasti Sātans grib visu, nu, kaut kur uz platāvu uzlikt. Ko tu tur iespringsti? Soli pa solim, saprātīgi. Es nezinu, mums būtu, protams, arī jāpārskata par ciešanas punktiem, ja, ka tas palīdz mums neiemīlēt pasauli, ka tās ir zāles tavai dvēselē, ka tas šķīst un tā tālāk, tur ir ļoti daudz. Es nezinu, varētu jau varbūt ātri pāriet, es nezinu, tagad izdomāsim, varbūt tās, ka jāpāriet šiem punktiem. Jāreiz mēs šeit tādai taimē esam pieskārušies. Man tur sākumā es tos punktus skaitīju kā 10-9, bet katru reizi es lasu un redzu, ka ir punkti krietni vairāk. Caur krūtībām Dievs pasargā tev no lielākām problēmām, nu es ātri iziešu tam cauri, ja? Mums jābūt tādai lūkšanai, tavs prāts notiek, kā debesīs arī virs zemes, ne mans prāts, bet tavs, lai notiek, ja, kā Jēzus Getsemanes lūdz. Jā, tev grūtības pieņem tās, lai tavs prāts notiek. Jo tad prāts nenesās uz grēcīgām fantāzijām kaut kādām. Dievs savu grūtībā mums māca, nostiprina, mūsu tikumos atturībā nostiprina, ja, viens no tikumiem, ļoti spēcīgiem tikumiem. Iesācējiem, vispār Pāvils saka, lai viņi atturās no netiklības un no nožņaukta dzīvnieku asinīm un no dzīvniekiem, jā, iesācējiem piemēram. Jo šīs lietas jau pašam pa sevi ir jābūt skaidrs, jā, lai mēs virzītos tālāk. Tad ir grūtības jau ieraudzīt, kāda mēs patiesi esam, jā, līdz ar to mēs atkal piedzīvojam gara nabadzību. Tad, kad mēs cīnāmies ar grēku, mēs visu laiku piedzīvosim gara nabadzību un Dievs saka svētīgi. Garā nabāk, jā, un visa kalna runa iet konkrēta secībā, tad, kad mēs cīnāmies ar grēku. Vēl par ciešanām, jā. Dievs caur ciešanām aicina mums uz vēl dziļāku grēku nožāli. Es vienkārši laikam iziešu tiem punktiem, mēs esam šī tēmā. Es domāju, tad paturpināsim, jā. Viņš aicina uz lielāku grēku nožāli, būt vērīgākam, kā piemēram, Salmā 7, 11, 18, es šo to tādās rakstu lietas esmu pierakstījis. Vedet dziļāku, uz grēku, dziļāku grēku nožāli, Ebreji 12, 10, 11. Mēs izpērkam un šķīstamies no grēkiem par tagadējiem un pagātnes grēkiem, Jesaja 4, 1, 2, Lūkas 16, 25. Lai mūsu ticība nostiprinātos tevī, lai negrēkotu grēku izpirkšanu, ja tur atkal korintiešiem 11.32, es nezinu, es tāpēc, man te kādreiz bija tas pierakstīts priekš sevis, ja tāds rakstīts, ko var pastīties. Ciešanas pasargās nākotnē tevi, lai nekristu lepnībā, nokstprātībā, pašpārliecinātībā. Ciešanas ir vajadzīgas bieži vien.
Jo parasti mēs jūtamies tik pašapmierināti, pārdroši. Kā jau es teicu, ja, ka mēs pat uzdrīkstamies, domājam, ka nu, redzi, mēs esam tikuši kaut kādiem grēkiem, mēs tagad uzdrīkstamies nāk Dievu priekšā. Ja mēs tā domājam, mēs jau grēkojam. Ja? Mēs varam uzdrīkstēties, tā, ka mēs apzināmies, ka mēs esam pelnījuši elli, mocības un pašu ļaunāko, kas vispār ir uz zemes. Un ja mēs to apzināmies, ka mēs esam pelnījuši savu grēku dēļu, tojies Dievam, cerībā, ka viņš būs žēlīgs, ja kā tas grēcinieks teica, esi man grēcinīkam žēlīgs, ja? Tā ir pareiza pozīcija. Tad vēl ciešanas un grūtības, ja? Nu, tas tā kā zāles pēc būtības, ja? Pret grēku atkal. Ja? Un kāpēc? Nu, lai mēs vairāk lūgtos tuvoties Dievam, jo tad, kad ir galīgi slikti, tad cilvēcīgi tīri, nu, mēs parasti lūdzam. Lai mēs arī pateiktos par labo, kas ir bijis, varbūt arī būs. Ciešam, lai saņemtu pat atalgojumu par ticību, jo, kad tu pastāv ticībā un neskatoties, ka tu ciet un tev nesanāk, bet tu tomēr cīnies, tu par to saņemsi atalgojumu. Un saņemsi atalgojumu, nu, par ciešanām, ka tu izciet, tā kā Lazars. Lazars, laikam krieviski. Lazars. No Lūkas 16. Nodaļas, jā. Tā. Nu, es tā ātri izlišu tā cauri. Nu, ciešanas ir arī tavu grēku sekas. Tas arī to nedrīkst aizmirst. Ciešanas saistās ne tikai tas, ka tev grūti. Tas varētu būt slimības, protams. Ka... Un lai mēs vēlētos vairāk mūžības tēmas, tā, ka mēs ciešām, tad mēs saprotam, ka te viss ir tā kā nolādēts, viss ir pelēk un viss ir riebīgi, lai mēs vēlētos vairāk garīgās tēmas, lai mēs vēlētos tiekties pēc mūžības. Ja tā kā, zinot šos punktus, mums nav jābaidās, ka Dievs atļauj tev nokļūt ar tās situācijās. Labāk nokļūt nevis savu grēku dēļ, tai ziņā, ka tās ir sākus paņēmi kredītu, tā, ka tu mocies, ja nevajadz ieņem kredītu. Nu, ir, protams, tur situācijas, bet pa lielam, tad, kad mēs sakojam Dievam, tu tiksi pārbaudīts, vai tavu ticība tiešām ir ticība, vai tas ir tikai tāds emocionāls kaut kāds uzplaiksinājums tavai dzīvē, ja, kad šodien stīci, un tad jau citā brīdī, kad ir galīgi grūti un smagi, tur pēkšņi vairs netici. Nu, principā vairs nepraktizē sevis aizliekšanu krusta ņemšanu, jo tad, kad mēs praktizējam krusta dzīvi, mēs principā sekojam Kristu. Tā, ko es vēl te varētu? Nu, jā, ciešanas palīdz redzēt mūsu vainas. Tā, mēs laikam to bijām teikuši. Un ciešanas palīdz vieglāk iemantot tikumus. Un ikvienu zaru, kas nemas augļus, iztīra. Un tad, kad Dievs sāk tīri, tad atkal ir, diemžēl, ciešanas. Un cilvēki šīs lietas nezinot, tad, kad Dievs tavu dvēseli tīra un šķīsta, kad ir ciešanas, viņš uzreiz ir iedomājis, ka sātans jāatzem kaut kur projām un jāsašņorē. Un cik reizes nav bijis tā, ka tu sašņorē sātēm, un viņš atkal atšņorējās un atkal jālūdz, un tas ir bezgalīgi, nu, ar cikodās ir klējums. Nekāda sātē nevajag šņorēt, vienkārši ir paļauties uz Dievu. Dievs tevi tīra, tā ka tev grūtības un ciešanas ir kaut kāds cilvēks, tev blakus ir, tas ir tavas dvēseles labaļa. Viņš tev tīra. Tāpat kā tas ir rakstīts Jāņa 15.2. Ikvienu zaru, kas nemas augļus, iztīra. Ja? Nu, laikam tas tā īsumā. Tev varētu iztirzāt, bet tas ir jāzina. Un vēlreiz, ja? Šīs lietas, ja mēs zinām, tas mums palīdz. Vienkārši dzīvot dievbīgi. Dievbīgi. Es nezinu, turpināt. Vai ilgas runājas, varbūt jāatstāv. Nu labi, tā uz ātro, ko mēs te varētu vēl pateikt. Tas ir diezgan saistoši. Tātad nenovērtiesim par zemu to, kad mums jātiek brīvdienās, svētdienās, kad vien ir iespējams, tad, kad mēs te tiekamies visi ticīgai, ja, nenovērtējam to par zemu, atraujamies no sadzīviskām lietām, nākam uz šeien,
Jo, ja tu saņem svētību, tā ziņā, ka atzini, kas palīdz tev dievbībai, palīdz būt neatlaidīgam, lai tev ticība nemitētos, kā es saku, ja? Ja tas palīdz tev turēties pret grēku un nedomāt par pasaules lietām un grēcīgām lietām, tu būsi svētīts un tad izejot no tā, pārējās lietas, nu, vienkārši pakārtosies. Ja mums ir prioritāte tās sadzīviskās lietas, ka tur jāizdara šits, jāizdara un tu būšu vēl mājās, pēc, ka Dievu, kamēr uz to dievkalpojumu tiek un atpakaļ. Ja tev tas ir diezgan bīstam, tāpēc, ka tu ar savu dzīvi parādi to, ka tu nepildi pirmo bausti. Tas ir pirmais bausts, mīlēt Dievu. Un kādā veidā tagad tu piepildi sevi ar atziņām, ar Dievu vārdu un praktizē, lai mēs neiestrēkstam. Jēkaba vēstulē 1:24 jāizdod solī, ka tas ir jāizlas novi. Kas tur ir īsti rakstīts, ja? Jo, ja kāds ir kāds vārda klausītājs, bet ne darītams, darītājs tas līdzinās vīram, kas savu miesīgo seju aplūko spoguli. Un daudz paliek šeit. Viņi Dievu vārdu pat varbūt zina, varbūt pat atnāk uz draudz, bet viņi nepraktizē to, kas te tiek runāts. Viņi necīnās pret savu lepnību, un tā, kā jūs teicat, tas var izpausties katram dominējoši, vai trešais punkts, vai otrais punkts, vai pirmais, kā variācijas dažādas, ja? Un, ja tu nepraktizē, tad jāga nav no tā. Pieņemsim, cilvēks ir diplomēts, varbūt kaut kādā brīnumainā veidā ticis valdībā iekšā, un viņam ir nauda, un tur viņš šiverē, un kādas baznīcas man tur jādomā, ja? Ja cilvēks ir tādā noskaņojumā, tad es gribu pateikt, uz kuriem viņš soļo, uz kuriem viņš soļo, tāds cilvēks, uz kuriem viņš soļo. Jā, plato ceļu. Tie, kas ir bezrūpīgi pret savu dvēseli, soļo uz eli, tiešo runāsim, soļo uz eli. Bet tie, kas ļoti gādīgi, sādzīviskajā, miesiskā, ārējās, materiālās lietās, biznesā, varbūt valdības lietās ļoti gādīgi, tur šīverē, viņam tur naudu kā spaļi, uz kuriem tie soļo, uz gaišo nākotni. Ja, ja viņi būtu nemirstīgi, tad viņš gaišo nākotni soļo, bet par cik viņi ir mirstīgi, kur viņi iet, protams, uz eli. Un kādi jēga cilvēkam notrošināties, dzīvot tur laklaik, sadzīviskās lietas, visu izdarīt, ja, un nav, un ir bezrūpīgs pret savu dveseli. Viņi iet uz eli. Paticīgi iet uz eli. Dievs saka, ja tu nemocēt roku, kas tev apkriecina, tur aci neizrauk, kas tev apkriecina, uz kuriem tu iet? Un kāds teiks, bet es pantīju noskaitīju. Es ieaicināju, ja es savā dvēselē, savā sirdī. Un tu vari skaitīt uz pantīs, nepalīdzēs. Ja tu pirmo bausli nepildi, nemīli viņu ar savu sirdi un dvēseli, tā kā Dievs to pieprasa un piepildi savus iekāres, varbūt arī labus iekārs. Uzbūvēt kaimiņa māju. Vai vēl kādā māju uzbūvēt, ir izromantēt, vēl kaut ko izdarīt. Nu, un jēgnotāt. Ja tu eji uz eli un tu esi bezrūpīgs pret savu dveseli, ja tev pārņem sadzīviskās lietas, ja tev pārņem šīs materiālās lietas, cilvēks iet uz eli. Jo nav teikts, ka pirmais bauslis šīs sadzīviskās lietas uzbūvēt māju kaimiņam, nu, viņš jau sev nevar uzbūvēt, bet nu, viņš cenšas varbūt kaimiņam uzbūvēt. Ja, nu, nav teikts, ka viņš izglābsies, nu, glābjās tie, kas pilda pirmo bausti, pirmais bausts, tas ir, tev jābūt piepildītam ar Dievu vārdu, tas ir tas, kas tev atturēs no grēka. Ja tu neesi piepildīts ar Dievu vārdu, diezgan grūti arī principā, pēc būtības ir grūti cīnīties pret grēku. Nezinu, laikam daļai būšu atbildēs, kur tas bija, laikam Filipiešiem 2:12, ja? Kā tu rakstīts, gādājiet ar bailēm un drebēšām, ka to pat svēt. Un iedomājieties, cilvēks, kas nav draudzē, viņam vienreiz nav draudzē, otrreiz nav draudzē, nu tur, kur kristieši, es nesaku, ka tur obligāti ir tajā konfesijā, ja? Bet ja viņš vienreiz nav draudzē, otrreiz, nu, tad padomājiet paši, tie, kas nāk uz draudzi un knapi glābjās, ja? Cīnās un mocās, lai tikai negrēkotu, neaizvainot Dievu, tad tie, kas ir aizdāvušies ar sadzīviskām lietām vai citām lietām, tad ko par viņiem runāt, ja te ir rakstīts, vēl jau vairāk, kā Pēlis saka, manāk prombūtnē gādājiet par savu pestīšanu, ar bailēm un drebēšanu. Mums ir iztulkots, ka to pat svēti krieviski rakstīts, veiciet savu pestīšanu ar bailēm un drebēšanu, vēl vairāk manā prombūtnē, krieviski tā rakstīts. Veiciet savu pestīšanu, latviski, ka to pat svēti. Nu, it kā, nu, jā, nu, analoģiski puslīdz, jā, nu, puslīdz, okei. Okay. Tas ir nopietni.
Ja mēs šeit, tie, kas esam, tur cenšamies, un mums ir jautājumi, jo jābūt jautājumiem, ja tu praktizē krusta dzīvi, evaņģēlisko gribu, Dievu gribu, ja tu praktizē, tev būs jautājumi, kur tu tās atbildes atradīsi? Kur jautājums? Un vai, tu, vai arī būs tev laiks meklēt? Šeit vismaz jums ir, kā saka, saldais garīgajā dzīvē, ka jūs atnākat šeit un nu, traucējot sēžot, nu kurš tu tagad kaut ko grēkos fantazēt? Nu, tur nu, krūti pafantazēt, te kāds runā pa garīgā nopietnām lietām, te sēž pazīstams, tur sēž pazīstams un kāda grēka, ja? Tu esi, nu, kaut kādā netiešā veidā pat aizgrābs ar to, kas draudzē notiek. Tas ir viens, kas palīdz mums turēt tālāk no grēka. Un plus mēs saņemam svētību ar to informāciju, ko mēs šeit saņemam, mēs viņu varam praktizēt ikdienā ārpus kopienas, draudzes. Tā kā te ir nopietni panti. Te nav tā, ka noskait pantiņu un viss. Tāpēc saka, ja dvēseli ir verdzībā, jūgā, nu, lai kaut kā tu dzīvot, vai tu būtu te pats prezidents vai no valdības cilvēki, nu, ko tev tas dod? Nu, aizies ar savu materiālo bagātību zeli, un tas ir viss. Un pat, ja tu neesi bagāts, pat, ja tu esi nabaks, kā baznīca žurka, tā paties uz zeli. Ja tu esi bezrūpīgs pret savu veselu, tu esi zeli. Īs un konkrēti. Nu, nezinu, es varbūt kaut kādā mērē esmu kādu papurināju, bet tas laikam arī būs viss. Pagaidām stādes, nu jā. Labi, pagaidām viss. Esiet svētīti, esam atbildīgi par savu dvēseli, Dievu priekšam. Nezaudējam Dievu. Paldies par uzmanību.